Sveicināti mūsu kultūras namā, kad ārā aiz logas bija fantastiska rudens saule, bet šodien mēs visi esam šeit, lai kopā pabūtu mirklī, kad satiekas ogas. Ja kāds pasākums veidojās tā viena palaiņa, tad šis tiešām nāca pa kripatiņai, pa mazai puzlītei, un šodien šis te puzles stāsts būs jums izjūtams, sadzirdams un arī skatāms. Un pirmais šim stāstam bija tas, ka mums bija iespēja satikties mācību procesā ar etnogrupu Oga. Un tad sapratām, ka mēs gribam arī jums viņus piedāvāt, lai jūs dzirdētu, kā viņi muzicē, kā viņi māk pasniegt savu stāstu mums klausītājiem. Un tad mēs sapratām, ka tepat netālu mūsu Maslacā ir jauniešu dejkopa Ogas. Šim stāstam ir jāveidojās kopā, un šodien šis stāsts būs kopā. Un tad nākošā puzle mums taču ir uzņēmēji, kuru nosaukumos arī ir Oga. Bebē Oga, Rulienes Oga, un tad pat netālu Salacgrīvā ir Ledus Oga. Tā kā šodien Ogas satiekas, lai jums jauks šīs kopā būšanas mirklis. Paldies jums! Maija tik skaistu pieteikumu jau pateica, vispirms labdien, vakar, jā, kā tiešām par saturu, lai tās dziesmas, ko mēs šovakar dziedāsim, un, protams, arī mūzika, ko un dejasot, ko izdejos Oga un meiteņu ražotās garšas, lai tās visas saplūst vienā kārtīgā ogu buķetē. Mēs esam ļoti priecīgi būt šeit Rūjienā, un baba ir skaista, laiks ir skaists. Cerams, ka pavadīsim kopā burvīgu pēcpusdienu. Etnogrupa Ogas. Dziediet līdzi!